Nu, es droši vien par savu redzējumu, jā, par Energo Auditu. Energo Audits, tā kā tā ikdiena, jā, mana ikdiena, jā. Un pats par sevi formas pastāv šādā secībā, jā. Ir energo sertifikāti, kas ir divu veidu, kas ir apstiprināti ar MK noteikumiem, kādiem viņiem jābūt. Arī šī aprēķina forma tad ir apstiprināta likumu. Šie te energo sertifikāti ir obligāta lieta pie noteiktas mājas, teiksim, nodošanas eksploatācijā vai projekta sagatavošanas vai esošās mājas energoefektivitātes aprēķinā. Nākošā situācija ir energo audits. Energo audits ir forma, kas ir atspoguļo esošo situāciju un arī izveido šo pasākumu kopumu, kādi jāveic, lai uzlabotu šīs ēkas energoefektīvas stāvokli, ja? Siltuma stāvokli vai energoefektīvas stāvokli. Tātad šī atskaites forma ir pakļauta kaut kādiem noteiktiem kritērijiem, ko kontrolē kaut kādi noteikti MK noteikumi, kas ir paredzēti finansējuma atbalstam. Gari, bet nu, tā viņš ir. Tātad energo audits ir forma, kura ir pakļauta kaut kādiem noteiktiem finansējumam, kas apstiprināts ar MK noteikumiem. Uz šobrīd redzams projektā ir, un droši vien, ka viņu pieņems, ir vienota forma būs šim energo auditam, varbūt viņš arī nesauksies vairāk energo audits, bet kā pielikums pie energo sertifikāta. Energo sertifikāts ir esošās mājas stāvokļa noteikšana. Šajos abos dokumentos ir pasākumu kopums, kas jāizdara, un kādi materiāli materiāli nevis konkrēti materiāli, bet kādiem parametriem materiāli jāieliek šajā pasākumu kompleksā, būvniecībā vai tur tehnisko sistēmu uzlabošanā jāieliek kādu materiālu, lai būtu šis sasniedzamais rezultāts, būtu iegūstam plānotais. Tas energo audits ir. Viņš varētu, teiksim, paši sertifikāti kā tādi, jā, viņi ir tā kā apliecinām šī sēkas noteiktam stāvoklim, jā, siltum enerģiskam stāvoklim vēku, tas tāpat kā cilvēkam pasatiek iegūt, jā, tāpat arī iedot māju, šis te, nu, viņš katrā valstī, šis ir ar nacionālo piesitienu, jā, viss šī te lieta, jā, tad atkarīgs no klimatiskiem apstākļiem un daudzām citām saistošiem faktoriem, jā, arī no, teiksim, finansējumu šīm ēkām un arī attiecīgi dzīves stila un daudzām lietām, jā. Pie mums viņi ir tādi, kādi es tagad nosaucīju. Energo sertifikācija ir. Vai nu projektējumai mājai vai esošai mājai, jā. Projektējumai pagaidu sertifikācija, esošai sertifikācija, jā. Bet, nu, svarīgi jau vēl ir. Tas ir tikai par esošo situāciju, bet cilvēkam jau vēl vajag to. Kas būs? Tā jau ir tas ir energo audits, ja? Kādā veidā panākt uzlabojumus tanī mājā? Un kādi būs ekonomiskie un siltuma efekti, ja? Kas mainīsies? Nu, teiksim, fizisks personas daudz pasūta tādu savai. Tātad, šiem... mājā, jā. Tātad šī te lieta ir energo, teiksim, viņa, nu, atskaita vienalga kādā formā viņa ir, vai tur energo audits, vai energo sertifikāts. Parasti privātam ir kaut kāds strīdīgos jautājumos, ja? Nu, manas pieredzes ir tā, ka prasa šo te mājas novērtēšanu, tanī gadījumā, kad ir kaut kāds konflikts. Šī gadījumā man bija konflikts, man, bet šim te privātās mājas īpašniekam ar katlu uzstādītāju, kas uzstādīs katlu un apsolīs, ka viņam būs patēriņš tāds, bet ne tā iznāca, ka stipri vairāk. Ja? Nu, abi divi riskējuši ir. Ja? Tad viens ir riskējis noticējis, ka tas katls tiešām ir foršs, un otrs riskējis, ka vecai mājai līdz katlu tādu. Ja? Tad, nu, šis process, teiksim, no auditora viedokļa izvērtējums ir tā, ka ir ņemta termokamerā, jā, tad termokamera noteiktā laikā, jā, teiksim, attiecīgos apstākļos tika nomērīt šie te virsmas, jā, norobežos konstrukcijas,
un gan no ārpuses, gan no iekšpuses, ja, un izvērtēt šis mājas stāvoklis, ja. Nu, tas konflikts tad tur paliek kaut kādā noteiktā lietā. Tas ir tāds jautājums vajadzīgais. Tad ir privātam arī, nu, es teiksim, no pieredzes tā, ir liela māja, ļoti smuka māja, nu, netālu, teiksim, pie Jūrmalā, ja, lielām vitrīnēm, logiem, trīsstāvīga ēka, ja, bet, diemžēl, augšējā stāvā logs visu laiku vaļā. Un sieva salst. Salst, viņa nevar, kad neskatoties uz to, ka tur viss ir saregulēts, viss iekārts un tā tālāk. Nu, lūk, un tad apsekojot šēka, izrādās, jā, nu, tad, nu, kaut kāds nianses ir, tur, teiksim, šajā būves procesā, jā, kaut kas tur atstāts iekšā, jā, kaut kas nav izņemts ārā, nu, tur kaut kāds cementa pikuts iemes, nu, tas nebūtu būtiskākais, bet būtiskākais tas, ka viņi būvējot lielu māju, kas ir diezgan iespaidīgi naudas summa maksā šī būvniecība, viņi izdomājuši, ka viņi neliks ventilāciju iekšā vienkārši. Nepiespied, ne, vispār pa ventilāciju. Neviens speciālists klāt tur nav piedalījies. Un atstāts ēkā viens caurums, jā, un tas pats caurums nefunkcionē, jo nav gaisa pieplūdes. Tas veicina, tātad nav gaisa pieplūdes, tātad ir diskomforta sajūta, kas nāk no sienām, loģiski gaisa cirkulācijas nav, un tur, nu, tur nevienam neietiek tādā mājā dzīvot, jā. Tā kā es viņiem teicu, ka tas, kas būvēja, vajadzēja uzlikt viņam celofānu maisu galvā, lai viņš izjustu, kas ir kas, jā, kad nav ko elpot. Nu, lūk, tāds. Bet lielākā daļa ir šis, tāpēc es saku, viens ir konflikts situācijas atrisināšana, vai neteiksim konflikts situācijas, bet kas ir saistīts ar likumdošanu, jā, tātad sertifikātus, pagaidu sertifikātus ir obligāta lieta jebkurai ēkai, kas ir iet būvniecības procesā, ja? Vai, nu, sertifikācija retāk ir, nu, reta kāds individuālais paņem, bet ir pagaidu sertifikāti, kas ir likuma saistīti, ko būvvaldē prasa kā nepieciešama dokumenta. Tad jebkura māja, kas šodien dien pakļauta būvniecības procesam, viņai ir pagaidu sertifikācija, kas ir arī savu veidu atspoguļojums esošai situācijai. Uzlabojumi tur, nu, nepiedalās, jo tas ir pagaidu sertifikāts. Kas saistīts ar daudz dzīvokļu ēkām, kā es iepriekš teicu, ka cilvēki visi tagad mītās, viņi ir sapratuši, ka māja jāsiltina, teiksim, daudz dzīvokļu ēkas, vēl jau tā likumdošana vēl nav uz priekšu aizgājis, bet visi grib darīt šo te mājas apsekošanu un veikt energo auditus, jāsaucam, uz kādā formā viņi ir. Šobrīd tur vecā forma vai kādā, bet viņiem vajadzīgi. Tas ir daudz dzīvokļu ēkām, tur ir pieprasīti. Jo, kā mēs iepriekš runājam, kurai lietai vajadzīgs spēles noteikumi un stimuls. Tad vajadzīgs kārtis un vajadzīgs starpā nauda. Ja? Stimuls taču ir, kad ir Eiropas finansējums, ja, ja. Tad ir stimuls. Ja. Tagad vēl... Pats redzi, kad nāk pieprasījums pēc energo audita. Ja. Tā, kad ir līdzfinansējums šitai lietai. Nu, tieši tā, jo pavilkt visu to kopējo procesu diezgan, nu, tāpat kā jebkuram, teiksim, vai tas būtu saules kolektors, ja, kuram vajadzīgs stimuls, ja, viņa nav, vienkārši tāpēc, ka, nu, tu forši kādam ir, vai tur kāds pastāstīja, vai mēs tagad stāstam, ot, kur labi tur saules kolektors ir, nu, nez vai kāds pieliekot kalkulātoram pirkstiņu klāt un pareiķinās, teiksim, nē, es labāk to ūdeni, nezinu, tur kaut kā varbūt nesildīšu.